Pirms nedēļas sociālos tīklus un medijus pāršauca šis āculiecinieku video. Mednieku organizācijas un uzraugi secināja, ka rupji pārkāpti drošības noteikumu un apdraudēti citi satiksmes dalībnieki. Šī ir konkrētā vieta, kur pirms nedēļas kāds vīrietis no auto loga šāva pa briežiem. Vēlējāmies atbraukt un nofilmēt, kā šeit izstās, kad sniegs nokusis. Bet ceļmalā pamanījām zvēru subproduktus. Izsaucām valsts policiju. Vīrs sacīja, ka viņu karjerā šī ir pirmā reize, kad ceļmalā redz zvēru subproduktus. Pirms nedēļas šeit nekas tāds netika manīts, un policija lūdz palīgos valsts meža dienestu. Zinu, kādiem pieciem lopiem tur. Tas viss sakusi, ne? Traukos salikts, sasaldēts un sabojojušies vai kas un izmests ceļmalā. Nu, visticamākais, ka tās ir kaut kādas, nezinu, lielo pakums vai kaut kas tāds. Svaigi viņas ir izmests, svaigi. Nu, šonakt varētu būt pat izmests. Dienests spriež, ka vainu neiedomājama sakritība vai ļauns joks par notikušo. Jau ziņots, ka valsts policija sākusi kriminālietu par briežu šaušanu no braucošas automašīnas. Valsts policijā apstiprina, ka vienam vīrietim piemērots aizdomā turamā status, bet tiek vērtēta arī citu personu atbildība. Šāvēja sieva Latvijas avīzei intervijā sacīja, ka kolektīvs zināja un redzēja, kas notiek, bet tagad tiekot vainots tikai viņas vīrs. Šodien gan viņa mums interviju atteica. Mēs no Latvijas televīzijas Nebūs nekādu komentāru, nekas. Jūs esat viņa sieva? Jā, esmu. Negribu nevienu televīziju, neko. Mums advokāts teica, mums ir tiesības nevienu nerunāt. Sazinājāmies ar medību kolektīva vadītāju. Sievas paustais arguments, ka nošautais zvērs esot sadalīts starp biedriem, esot meli. Plašāk gan neko nestāsta. Es nejūtos vainīgs. Vēl rādīts man visu valsti. Ja jūs sakat, ka... Bezsirdīgs esiet, tad nezinu, kādu zvēru jūs esat. Bet sakat, kāpēc jūs paši labprātīgi izstājāties no mednieku savienības? Kāpēc? Tur ir skaidri un gaiši aprakstīts, uzrakstīts. Vai to jūs nesaprotiet? Ko mēs nesaprotam? Kur ir uzrakstīts? Tas, kas ir uzrakstīts. Viņš atsaucas uz žurnālu Medības. Tam sniedz skaidrojumu, ka klubs jau apspriedis, kā uzlabot medību norisi un sapulcē no kluba izslēgts iesaistītais biedrs. Tāpat klubs pats lēmis pamest Latvijas mednieku savienību. Es neticu, ka tas bija kaut kāds kluba uzstādījums. Tagad brauciet pa šosei un kaut ko šaujiet. Es domāju no savas perspektīvas, ka tā bija pilnīgi totālākā pašdarbība, nezinu. Džeki tur mašīnā mēģināja, tu tur vari vai tu nevari, mērījās ar savām iespējām, ar varēšanu. Iepriekš jau izskanējis, ka uzņēmums Latvijas valsts meža varētu laust līgumu ar kolektīvu liedzot iespējas medīt šajā teritorijā. Tas gan neliekšot klubam turpināt darbību. Medīt var arī privātās meža platībās. Un ja nav noteikts platība apjoms, tad viņi nevar medīt stelbriežus, nevar medīt aļņus, jo ir minimālās platības noteikts, kādās var medīt stirnas, mežacūkas, staldbriežas un aļņus. Pašlaik medniekiem nav obligātas igadējās šaušanas prasmi pārbaudes vai igadēju drošības eksāmeni. Žurnāla redaktora un medniece saka, ka viedokļi par obligātu mācību nepieciešamību atšķiras. Daļa kolektīvu paši rīko seminārus un pārbaudes. Viņas vērtējumā papildus apmācības var nākt tikai par labu, bet vai tas var novērst viena cilvēka absolūti nesaprotamu rīcību pārkāpjot visas pašsaprotamās drošības prasības? Nav droša. Viņa piemin, ka pēdējo 30 gadu laikā šis ir pirmais tik klaišu drošības prasību pārkāpums. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.